Vajag radīt un uzturēt optimistisku noskaņojumu. Neļaut sliktam garstāvoklim pilnībā sevi pārņemt. Ļoti svarīgs ir pozitīvs noskaņojums ikdienas dzīvē. Uz dzīvi vajag skatīties kā uz pilnveidošanos. Šim procesam ir periodiski kāpumi un kritumi, bet integrālā līnija iet uz augšu. Smaids ir viena no tām lietām, kas noņem sejas saspringumu un paceļ garstāvokli. Ja mēs biežāk smaidīsim, jo pozitīvā noskaņojuma līmenis pieaugs. Centieties katru dienu veltīt laiku pozitīvu noskaņojumu noskaņošanās procesam. Nostājieties spoguļu priekšā un smaidiet. Iedzīvojieties smaidā un nevajag tam žēlot laiku, it sevišķi tas attiec uz tiem, kuri ir pakļauti biežiem, sliktiem un smagiem garstāvokļiem. To darot, centieties, lai smaids nebūtu mākslīgs, bet lai tas nāk no iekšienes. Vēl periodiski 1 vai 2 reizes nedēļā iedzīvojieties daudz smalkākā smaida stilā. Tas tiek darīts sekojoši. Ērti apsēdieties, atslābiniet apakšžokli un viegli atveriet muti. Sāciet elpot ar muti, bet ne dziļi. Lai elpo ķermenis, tad elpošana kļūs daudz virspusējāka. Kad jutīsiet, kad elpošana kļuvusi pavisam virspusēja, jūsu ķermenis labi atslābināsies. Šajā mirklī pacentieties sajust smaidu, bet nevis uz sejas, bet iekšienē. Tas nav tas smaids, kurš spēlējas uz lūpām, bet smaids iekšējais, ko caurvīj visu iekšējo pasauli. Pamēģini un pārliecinies par to pats, tāpēc, ka to paskaidrot nav iespējams. Tas ir tā, it kā jūs smaidiet nevis ar muti, bet ar vēderu. Smaids būs ļoti maigs, tikko noķerams. Tad jūs nodrošināsiet sev labu garstāvokli ilgu laiku. Un dienas gaitā, ja jūtiet, ka jūs iekšējais smaids izplēn, pacentieties no jauna noķert šo iekšējo smaidu.